Re, viss ēters ir te! Sociālā atbalsta sistēma, kas Latvijā līdz šim pastāvējusi, ir dārga un neefektīva. Tādēļ vajadzīga fundamentāla reforma, radot mērķētu atbalstu sistēmu. Vakar Saeimas pavasara sesijas pēdējā plenārsēdē savā uzrunā uz to norādīja valsts prezidents Egils Levits. Valdība gan pagaidām vēl nav lēmusi par labklājības ministrijas atbalsta plānu, kā rudenī palīdzēt iedzīvotājiem energo krīzē un izdarīt to mērķēti. Par valsts drošības, iedzīvotāju labklājības un arī politiskās atbildības jautājumiem. Šorīt saruna ar valsts prezidentu Egilu Levitu. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat atradis iespēju pie mums atnākt uz studiju par politisko atbildību. Tiešām mēs arī gribētu sākt par finanšu izlūkošanas dienesta vadītājs Znotiņas neapstiprināšanu. Vakar Saima nu, var teikt, diezgan pārliecinoši noraidīja viņas kandidatūru, lai gan viņa bija izturējusi konkursu atlasē kā labākā. Kā jūs to spauktu? Kas tas ir? Tā ir kaut kāda politiska atriebība vai vienkārši balsojums Saimai darot savu darbu? Politiski lemjot, liekot tagad savu politisko lēmumu kādam? Protams, Saima ir brīva vai no apstiprināt vai neapstiprināt kādu kandidatūru. Tas ir arī satversmes, tas ir Saimas tiesības. Taču jautājums, vai tas ir pareizi vai nepareizi, tas ir cits jautājums. Un man jāsaka, ka Znotiņas kundze bija ar ļoti labu reputāciju starptautiski. Un ņemot vērā to, ka mums bija problēmas ar naudas atmazgāšanas jautājumiem pirms pāris gadiem, kas ir likvidētas, pateicoties daļēji arī Znotiņas kundzes aktivitātēm, tas nav labs signāls. Tā kā es teiktu, Saima to drīkstēja darīt, bet tas nebija tas gudrākais lēmums. Vēl viens tāds būtisks aspekts. Znotiņa kā labākā tika atzīta konkursā, kas bija izsludināts uz šo amatu. Un vai tādējādi ar Saeimas lēmumu, kad labākais no pretendentiem tiek noraidīts, vispār visa konkursa jēga netiek degradēta? Ne, konkurss tā formāli ņemot ir ieteikums Saeimai, jo citādāk nebūtu jēgas Saeimai balsot. Tā kā, bet nu, Saeimai vajadzēja, protams, skatīties, kāpēc viņi noraida šo labāko kandidatūru un tā. Bet man jāsaka, ka tas nav labs signāls un tas, protams, ir līdzīgi arī kā ar Osipovas kundas noraidīšanu. Saeimai ir rīcības brīvība, bet jāpadomā, kā to pareizi izmantot. Un šajā gadījumā tas nebija pārdomāts. Jā, šī nav pirmā reize tiešām pēdējā laikā, kad Saeima balso nu, pretēji tām rekomendācijām vai ieteikumiem, kas nāk vai no valdības vai no citām institūcijām. Tur ir jābūt ļoti, ļoti labiem argumentiem, lai noraidītu konkursa rezultātus. Un, tādi, bet jūs sajūtāt? Tādi bija? Tādi tur neizskanēja, nē. Bet katrā ziņā vēl viens svarīgs ir ārpolitiskais aspekts, jo, protams, Znotiņas kundze ir arī starp citu valstu vai starptautiskajiem attiecīgajiem dienestiem. Viņai ir ļoti laba reputācija, viņa ļoti cienīta ir. Un tagad, tas protams, nozīmē, ka Saeima šobrīd ir arī izdarījusi sliktu Latvijas reputācijai? Katrā ziņā nav izdarīts nekas labs. Pirms turpinām par, arī par pašmāju politiku un par rudeni, bez šaubām par ekonomiku, par ko arī esam apņēmušies parunāt, tomēr arī ārpolitiskā dimensija Ukrainas karš vakar lielu trīs valstu, Eiropas Savienības valstu vadītāju vizīte Kijevā, Emmanuels Macrons, Mario Draghi, arī Olafs Scholz. Vai pēc paša vizītes, pēc pieredzes tur jūs arī esat tur bijis, kā jūs teiktu, vai tas agresora armijas veikto zvērību vietu apskati klātienē, tikšanās ar Volodimiru Zelenski klātienē, vai tas varētu būt arī tāds ātrāku un plašāku palīdzību veicinošs faktors Ukrainai? Nu, paralēli tam, ko mēs runājam par Eiropas Savienības kandidātu valsts statusu. Šo Krievu zvērību vietu apmeklēšana apskati, protams, ir ļoti emocionāla, un tā arī daļai var ietekmēt teiksim, nostāju. Taču, principā, valstu nostājas tiek veidotas pēc zināmiem principiem. Un man jāsaka, ka tur bija ne tikai šie trīs minētie, bet tur bija arī Rumānijas prezidents, tātad četru prezidentu vizīte Kijevā. Un signāli bija ļoti pozitīvi, tātad, ka Eiropas Savienība ir atvērta Ukrainai.
Latvija to no paša sākuma ir ļoti aktīvi atbalstījusi. Mēs esam lobējuši Ukrainas kandidatūru un izskatās pat labam ļoti pozitīvi, ka šī kandidatūra varētu tikt apstiprināta. Savukārt, runājot par Latvijas drošību, jau pēc pāris nedēļām NATO samets, kur tiek gaidīti nozīmīgi lēmumi, tagad gan sāk izskanēt, ka alianse varbūt iespējams varētu arī nepaplašināt pastāvīgo klātbūtni Baltijā. Bet aizsardzības ministrs Arts Pabriks vakarā vēl tvītoja, divu dienu smagas sarunas par plānotā NATO Madrides samitā sagaidāmajiem rezultātiem beigušās. Darbs turpinās citos gaiteņos un Latvijas intereses tiks aizstāvētas. Jums ir kāda plašāka informācija tieši par ko vissmagāk sarunas un kas ir citi gaiteņi, kur turpinās darbs? Nu, katrā ziņā līdz 30. jūnijam, kad būs NATO samits Madridē, tur vēl ir divu nedēļu laiks un tur arī šis teksts tiks tālāk slīpēts. Mums ir savs viedoklis, mums arī ir daudzi atbalstītāji, un mums ir jāpanāk tā, lai zināmā laika posmā, nevis tagad, protams, ar 1. jūliju tiktu palielināt šī klātbūtne, bet katrā ziņā tā ir stratēģiska izšķiršanās, stratēģisks lēmums, lai šī stratēģija būtu tāda, kas apmierina gan mūs, gan, protams, NATO kopumā, jo mūsu aizsardzība vienlaicīgi arī NATO aizsardzība. Un šeit mums ir, teiksim, labi argumenti, un mums ir arī sabiedrotie, kas šos mūsu labos argumentus atbalsta. Bet no alternatīva, teiksim, versija, ko piedāvā alianses šobrīd Jens Stoltenbergs konkrēti par tādiem īpaši norīkotiem, kā viņš teica, atbildīgajiem spēkiem, kas būtu, tas nav tas īsti ir, tas, uz ko mēs būtu gatavi. Tas ir jāskatās, ko tas konkrēti nozīmē. Tātad atbildīgie spēki, kuri var tikt norīkoti attiecīgajos reģionos. Protams, tas ir arī šīs stratēģijas sastāvdaļa. Bet tā nav pastāvīga klātbūtne? Pastāvīga klātbūtne ar, zinām, ja tur bija arī minēts par to, kad jau ieroči jau ir atrodās, kas sakot, uz vietas. Tas ieroču nogāde ir, protams, tas komplicētākais cilvēkus vai ļoti ātri atvest. Bet katrā ziņā mēs turpināsim darbu šajā virzienā. Latvijas iedzīvotāji domājot par valsts drošību šobrīd varbūt mierīgi? Jā, noteikti, noteikti. Tieksim, man jāsaka vēl tas, ka kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā sabiedroto klātbūtne Latvijā un arī Igaunijā un Lietuvā ir jau palielinājusies. Tas jau ir, kas sakot, jau izdarīts lielā mērā. Bet mēs vēlamies, lai tas tiktu nostiprināts arī stratēģijā, stratēģijas dokumentā. Tādēļ, ka līdzinējais stratēģijas dokuments, kurš bija pieņemts 2010. Gadā, vairs nu nekādā ziņā neatbilst mūsdienu situācijai. Realitātei, kurā mēs esam šobrīd. Jā, nu, tātad par drošību varam būt mierīgi, kā jūs sakat, bet mierīgs daudziem nav prāts, domājot par rudeni, nākamo ziemu. Cenas jau tagad strauji ceļas un skaidrs, ka par apkuru būs ļoti dārgi jāmaksā. Jūs šonadēļ tikāties arī ar valdības vadītāju, ar Krišjānu Kariņu. Noteikti parunājāt šo jautājumu par valsts atbalstu. Vai jums šobrīd ir pārliecība, ka nu, tiešām atbalsts sasniegs visus tos, kam tas tiešām būs vajadzīgs un tas tiešām būs atbalsts, ko arī varēs just cilvēki? Katrā ziņā Latvija un visa Eiropa un visa pasaule atrodas situācijā, ka ekonomika sabremzējas un Latvija nav izņēmums. Protams, to jutīs mūsu ekonomika un mūsu cilvēki, un mūsu uzdevums ir palīdzēt tieši tiem, kam tas ir visvairāk vajadzīgs. Un tādēļ es arī vakar savā saimes runā uzsvēru, ka mums ir nepieciešama mērķēta pabalstu sistēma, lai palīdzētu tieši tiem, kas to jutīs visvairāk. 14. jūnijā tātad jau labklājības ministrs ir iesniedzis valdībā priekšlikumus. Tur ir daudzi priekšlikumi. Valdība tos skatīsies, kā tos virzīt uz priekšu, kurus virzīt uz priekšu. Bet es varu teikt, ka katrā ziņā šāda atbalsta sistēma būs.
Bet kā tā izskatīsies, tur vēl tuvākā laikā valdība lems. Bet par to, kad tā būs, jums jau ir pārliecība, cik tā skaidrība ir? Jūs pats arī vakar sacījāt, ka tas, kas 30 gados nav izdarīts, nu, līdz rudenim būtu jāpaspēj, kas izklausās pēc diezgan nopietnas misijas tagad īsā termiņā. Tas ir cits jautājums. Tas ir jautājums, kā mums trūkst sistēma. Par mērķētību. Jā, par mērķētību. Un tas tagad ir ļoti steidzīgi jāmēģina darīt. Es domāju, perfekti tas nebūs uz šo rudeni, bet nu, katrā ziņā daļēji tas varētu tikt tiešām veikts arī šī sistēma, lai varētu organizēt mērķētas pabalsts. Tas tagad ir tiešām pie tā jāķerās klāt. Es domāju, ka līdz galam to līdz rudenim nevarēs izstrādāt līdz galam, bet to varēs jau daļēji tā, ka mēs varētu to lietot. Un, protams, zināmā laika posmā šai datu apstrādes sistēmai ir jābūt gatavai. Priekšvēlēšana gaisot un tādam nopietnam atbildīgam darbiņam būs labvēlīgs fons, jūsuprāt? Varbūt, ka tieši tas būs labvēlīgs fons, jo varbūt atbildīgās amatpersonas gribēs kaut ko parādīt, kaut ko tās ir izdarījušas. Jā, nu, bet tai pašā laikā vēlēšanas, nu, diemžēl, ir priekšvēlēšana laiks arī tas. Es neteiktu, diemžēl, kad ir vēlēšanas. Nē, es domāju, nē, ļoti labi, kad ir vēlēšanas. Kad diemžēl, es saku, diemžēl, priekšvēlēšana laiks ir tas brīdis, kad ļoti daudz arī tāds populisms parādās. Mm-hmm. Nu, visiem taču gribās būt populāriem un nevienam negribās nērtus lēmumus pieņemt. Mm-hmm. Šeit riskus nesaskatat? Ir zināmi riski, bet es tos nepārvērtētu. Jo raugoties līdzšinējos partiju vadītāju izteikumus, tur, protams, ir zināmi populistiski elementi, bet tie nav pārmērīgi tādi, kā tas var būt, ka mums varētu draudēt, teiksim, ieslīdēšana tīrā populismā, līdz ar to ieslīdēšana nejēdzīgos priekšlikumos, nejēdzīgos rezultātos. Protams, retorika ir drusciņi šajā virzienā, bet es esmu diezgan drošs, ka ņemot vērā situācijas nopietnību, ka šis populisma vilnis nebūs pārāk liels, es teiktu, varbūt pat mazāks kā iepriekšējās vēlēšanās. Nu, raudzīsim, kā tad īsti būs, un tiešām rudenī mums būs jauna saima, bet izskatās, ka šī saima tad vienu tādu svarīgu darbu būs atstājusi nākamajiem. Tas ir civilās savienības likums. Satversmes tiesas lēmums pieprasīja, lai šis likums būtu, lai tāds statos spēkā, bet izskatās, ka deputātiem tomēr negribās pildīt Satversmes tiesas lēmumu. Šis likumprojekts ir viens no iespējamiem variantiem. Satversmes tiesa nav pieprasījusi tieši šo likumu, un ir tur dažādi varianti, un tad, nu, diemžēl, tas netika pabeigts šis jautājums. Bet tā ir laba šajā saimā. Termiņš jau atkal bija, kā noteikts. Termiņš bija, jā, bet, nu, tad nākamā saimā jāskatās, lai tas tiktu izdarīts. Tas tā nav laba prakse. Bet nu, satversme neparedz arī nekādu, teiksim, mehānismu, kā to nokārtot. Bet es teiktu tā, ka noteikti nākamā saime ķersies pie šī jautājuma risināšanas. Noteikti mums vēl sarunas noskaņās arī un izskaņā par trīs jūru iniciatīvas samitu vajadzētu pavaicāt, jo tas notiks jau pavisam drīz. Jā, tas pirmdien, jā. Kas iezīmē šo ziemeļu dienvidu sadarbības dimensiju. Protams, ka tur ir ļoti daudz gan solidaritātes, gan tādas valstu kopīgās platformas meklēšanas jautājumi, bet praktiski arī šajos sarežģītajos laiku griežos, kā jūs teikt, ko mēs no šīs vertikālās dimensijas dienvidu iegūstam un trīs jūras samitā arī, ko Latvija uzņem pie sevis šogad, nu, kas būtu tas svarīgākais, kas būtu jāpanāk? Šī samita galvenā tēma, protams, būs Ukraina un palīdzība Ukrainai. Šeit samitā piedalīsies tās valstis, kas ir mūsu reģionā, Eiropas austrumu reģionā, no ziemeļiem līdz dienvidiem, un kas ir vistuvāk Ukrainai. Un tādēļ Ukraina būs centrālā tēma. Acīm redzot, izskatās, ka Eiropas Savienība būs atvērta Ukrainai, respektīvi, ka šis kandidāta valsts status varētu tikt akceptēts. Un, protams, mūsu reģiona valstis būs pirmās, kas piedalīsies arī dažādos projektos Ukrainas
atjaunošanā. Un tas ir tas centrālais jautājums. Jaudas un kapacitātes piedalīties būs, jo, piemēram, bijusi Lietuvas prezidenta Daļa Grybauska, te publiskā uzrunā arī ir brīdinājusi, ka valdības šobrīd nerunā par to, ka nu, smaga ekonomiskā krīze ļoti iespējams ir vistuvākajā laikā. Arī palīdzētājiem, tā skaitā kā palīdzības saņēmējiem, tas var būt ļoti būtiski. Nu, katrā ziņā krīze skars visus apmēram vairāk vai mazāk vienādi, bet Ukrainas jautājums ir tāpat jārisina, un līdz ar to arī šī palīdzība Ukrainai ir viena no centrālajām tēmām pirmdienas samitā šeit Rīgā. Nu, ko mēs noteikti novēlam veiksmīgu. Trīs jūras samita norisi. Prezidenta kungs, kur jāņosiet? Druvienā. Druvienā? Jā. Un ko novēlat mūsu skatītājiem? Nu, visskaistākos jāņus. Un izskatās, ka laika prognoze ir laba. Tā kā nevis līs kā pa jāņiem, bet būs saulīti kā pa jāņiem. No jūsu mutes, kā saka, tiešā, lai tā arī būtu. Un lai priecīgi kā jāņos arī visiem sajust to savu kodolu, teiksim tā arī. Paldies, ka atnāc. Paldies.